Uzņēmums Lux Express līdz šim nodarbojās tikai ar starptautiskajiem pasažieru pārvadājumiem, bet no šodienas tā reisi savienos Rīgu ar Liepāju un Daugavpili, turklāt ar komfortabliem tikai pērn ražotiem autobusiem. Konkurences apstākļos vienmēr tirgus aug, kas nozīmē, ka cilvēki, kuri izmantos autobusus, kļūs vairāk nekā tas ir šobrīd. Un mēs zinām, ka jau šobrīd mūsu konkurentiem ir nepieciešamība uzlabot komforta apstākļus, viņiem ir nepieciešamība pielāgot cenas, paaugstināt arī saviem šoferiem atalgojumu. Ērti beņķi ir un viss pārējais ļoti labi ir apkalpošana, ja kaut ko vajag, var aiziet uzprasīt. Labierīcības ir autobusā. Salīdzinoši Liepāja autobusu parku, nu šī ir labāki. Viņi varētu braukt biežāk. Šī komercpārvadātāja ienākšana tirgū varētu radīt papildus problēmas Liepājas autobusu parkam, kam jau līdz šim trūka šoferu. Viņu algas esot mazākas, turklāt autoparks ir krietni vecāks. Uzņēmumā saka, ka problēmām nevajadzētu būt. Samazinās tikai ikdienas reisu skaits. Ja iepriekš uzņēmums abos virzienos kopā veica vairāk nekā 30 reisu dienā, tagad tie būs 16 dotētie un 11 komercreisi. Šobrīd mēs esam vērtējuši, protams, mūsu esošos resursus, mūsu spējas veikt komercpārvadājumus, līdz ar to esam palaiduši komercpārvadājumus tādā apjomā, kādi viņi ir palaisti, un viņi pilnībā atbilst mūsu rīcībā esošiem resursiem. Tas paver atkal jaunas iespējas, jā, komercpārvadājumos, ka atšķirība no dotētiem reisiem, pārvadātājs pats vērtē, kur braukt, kā veidot maršrutu, attiecīgi lemt par cenu politiku. Kopš brīža, kad Lux Express paziņoja par reisu uzsākšanu Liepājas virzienā, darbā pie viņiem jau esot pieteikušies 8 šoferi, kuri iepriekš strādājuši Liepājas autobusu parkā. Starp abiem uzņēmumiem sācies arī cenu karš. Liepājas autobusu parks arī kopš šodienas sācis komercpārvadājumus uz Rīgu, biļetes cenu nosakot lētāku nekā dotētajiem reisiem. Tā maksā 10 eiro un 30 centus. Savukārt Lux Express, kas iepriekš kā minimālo biļešu cenu noteica 10 eiro, šodien sāka termiņa atlaižu akciju, biļetes tirgojot vien par 7 eiro. Un nākotnē reisam Rīga Liepāja plāno pagarinājumu. Mēs veicam šobrīd tirgus izpēti, lai saprastu, cik ātrā nākotnē mēs varētu šos reisus uzsākt, bet viennozīmīgi Klaipēda ir viens no mūsu nākotnes galvmērķiem. Par to, vai un kādi vēl plānoti Lux Express reisi Latvijas iekšzemē, pagaidām uzņēmums neatklāja. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzemē.